Man nav izklaibas tā jūtas, nu? Labrīt! Ir pirmdienas rīts. Nu, nosacīti rīts, pulkstens jau ir pusviens. Un es nevaru saņemties, lai pieceltos. Es tagad taisos un es braukšu uz Rīgu. Un ir tikšanās ar... Es neteikšu labpārējām, ar ko jūs redzēsiet, bet kāpēc? Es uzvilkšu to džemperu kleitu, tā kā kleitu, un viņa diezgan... Viņa nav tik īsa, ja nebūtu šķēlums. Tāpēc tā vilkšā biezās zeķu bikses, jo manā galvā tas strādās tā kā bikses. Es nezinu. Satiku Angelīnu! Krūmos atradu. Jā, krūmos atradu. Angelīna pieaudzēja skropstas. Starp citu, ja nu gadījumā jūs strādājat kaut kādā tādā, nu tā kā... Beauty sfērā, jūs meklējat praktikantu, lūdzu, rakstiet komentāros, vai rakstiet man pa direktu mēsedžu, vai rakstiet Anglīnai pa direktu mēsedžu. Jā, tā kā, rakstiet man. Ja jums vajag vizāžu, iztu kaut ko tomēdzīgi praksītē, tad... Es tīri labu krāsu. Jā, viņi tīri labu krāsu. Ārā bija slapš, un man nogāja laineris. Šeit mēs vērojam Angelīnu. Šeit ir viņas bijušie mazos zārciņos. Jā, es nedzirvēju ievlogot, man nav īsti ko teikt. Sieš, vienkārši, kāpēc Rīgā nekur nav miskas? Jā, Rīgā. Mēs vēl nogājām kilometru līdz pirmajai miskas, tai man liekas. Tāds, kāpēc? Kāpēc nevar ierīkot daudz miskas, kuras vienkārši nomēt? Kāpēc ir vajadzīgi tad vairāk sētnieku, kas visu vāc pa zemi? Jā. Jo fucking nav miskas tas! Vai tā ir reāls struggles? Jelgavā viss tur ir miskas tas. Jelgavā miskas šūpils. Nu, nē! Tad čau visiem. Man cels Lot, prieks iepazīties. Tas ir Toms. Čau. Oi, tur ir cilvēks, kurš nevēlas smagi būt kadrā. Nu, zini, man bija problēmas ar šo man vienas. Man tas ir bijuši. Nopietni? Angelīnē, tik stilīgs plānotājs. Tātad čau visiem. Te ir vēl atpakaļ. Šeit ir Angelīna. Ko man pateikt? Man pateikt to, ka ir ļoti forša diena beigusies. Wow! Tad kas notiek? Mēs ejam kaut kur? Jā, kaut kur var dabūt ēdam kaut ko būtu. Šlaik mēs domājam, kur mēs ejam ēst, jo mēs ļoti gribam... Čau! Atā! Man nav īsti, ko jums teikt, bet nu... Wow! Jūs nesakojat, jā? Es jokoju, kas es esmu, tas tad ļoti mīl. Mamā, atgriež mani pirkses ir briesmīgi, bet nu nekas! Man atnāca ēdiens. Man gan ne. Evelīnai atnāca ēdiens, bet vai Angelīnai atnāca ēdiens? Nē. Tātad, updates. Angelīnai vēl priem no viņas ēdiens. Kur ir ēdiens? Es gribēju visvairāk par visiem ēst, tas šodien neesmu normāli ēdus. Tā kā visiem bija tāds ēdiens, mē? Jūs neticēsiet. Angelīnas ēdiens ir ieradies. Man skaužu, ka tev ir tik liels acis. Man liekas, tev būs ļoti daudz apkārt. Kiki! Zinēju, šitas ir tā kā friendzone. Nē, nē, nē. Tu tur esi iesniņa, es tur šajā tēļ, tas ir friendzone. O, jā? Jā. Cool. Es nezinu vispār, cik daudz no šī tūrēs. Nu, šit neko reāli, jo es saku. Es vēlos šos spāles pēc tam redzēt. Jā. Mēs turam vispār laist. Jums gan jau, ka interesē, kā iet manā relationship dzīvē šobrīd? Jā, neinteresē. Sāc, lūdzu, atsak man šo video pirms tur publicēt. Jā. It's gone One Direction! Labrīt! Es zinu, ka tu rītis tos vienmēr briesmīgi, tā kā kas... Kas ir tas? Bruno arī vēl joprojām guļ.
Bruni! Nopiņi vienalga. Šodien ir trešdiena. Cik ir pulkstens? Ir pēc 10:12? Man tikko liekas, ka tas filmē, bet es nefilmēju visu šo laiku. Tātad īsumā es teicu, es gribēju sēdēt šeit un ēst un skaties ārā pa logu uz rudeni, bet te guļ kaķis. Un tad es atvēju, viņš negrib celties un pakuturēju viņu kāju un viņš teica, nē, viņš negrib. Tātad es brokstīju, es uztaisīju kārstu maizītes ar sieru, tas ir biespienkulka kometneza. Tad man ir tēja, viņš mums pastāstīs par savu šodienas to-do listu. Jā, es izdomāju uzrastīt to-do listu, lai man šodien būtu produktīva diena, jo man šodien no jāiet uz lekcijām. Tā vietā, lai es nenogulētu visu dienu mājās, es domāju, ka es kaut ko darīšu. Tātad man sākumā jau uzrast motivācijas vēstuli, es gribu iet kaut kur strādāt, tā kā brīvprātīgajā darbā. Un tam man jāuzrast motivācijas vēstule. Es būs filmēt Santmas intro, jo jā, šogad arī būs Santmas jau trešo gadu pēc kārtas, man liekas. Tad man jāuztaisa viens darbs priekš skolas. Tad man jāpalasa viena grāmata priekš skolas. Piektais plānpunkts ir vienkārši vlogo, lai es neaizmirstu. Atbildu uz ēpastiem, to jau es man rīt izdarīju, un uztaisa ēst. Jo es vakar domāju, ka es gribu uztaisīt tā kā spagetī ar šampiņonu mērci un pupiņām. Labi, es laikam tagad vienkārši sēdēšu telefonu un nedīšu uz brokastis un sēdēšu uz pufa, jo Bruno aizņēma krēsliņu. Un es negribu ēst gultā, jo visu laiku sēžu gultā, man liekas, es vienš 90% no tā brīža, kad es mājās vienkārši sēžu gultā. Man sanāca šampiņonu mērce, tad vēl ir pupiņas un kartupeļi. Very nice. Very nice. Kā es izskatos? Labi. Zeķītes. Man ir šorti kājās. Man nav tukši viksas kārtībā. Vispār tik jocīgi. Es tagad sāku šķiet montēt savu intro priekš Santumas. Un es skatījos savus Santumas no citiem gadiem. No pirmie gadās, kad sauc vienkārši par vlogmas. Es te biju līdz domās no skums Santumas. Un es skatījos tas, nu, lai pasties, kāda intro man bija un kuras dziesmas atgadījums jau izmantoju. Un tik dīvaini. Es skatījos, lai viņi saprot, ka pirmajā gadā, kad es filmēju vlogmas, tieši kaut kādā, tas bija 4. decembris, laikam es izšķiros no savu draugu. Tātad tajā decembrī. Un mēs viņiem bija, es ar viņu biju kopā gandrīz 3 gadus, tā kā, nu, viņš bija ļoti daudzos tā laika manos video. Un tieši, kā mēs ar viņu izšķīrāmies tajā vlogmas laikā, un es par to neko neteicu, tieši bija. Pirmajos vlogmas sērijos mums tam vairs nebija kas interesanti. Un jā, es atskaros, tos tev man tās šausmas tik dīvaini, tā kā cik ātri mainas draugi. Un jā, jo tajā laikā vienīgais cilvēks, kas ir palicis, kas ir bijis tajos vlogmasos, ir Justīne. Bet Justīne pat īsti nav arī bijusi. Viņa, nu, nav, viņa ir dažās tā kā vlogmas sērijās, jo tā kā viņa dzīvi man tuvu un tā. No Angelīm jau pat nebija vienā vlogmas sērijā, jo tā kā viņa dzīvoja Rīgā un cik bieži nesatiku, ka viņa vairāk nav bijis nevienā vlogmasā. Bet tā crazy, tik dīvaini tā kā pastīties. Ir jau bez 25 un es tik ilgi ņēmos ar to intro taisa, man visu laiku lago dators. Man tāds, es nespēju to izstrādāt, man ir divi datori, un tas vienu nevar normāli pastrādāt. Es maziņš sneak peeks no intro. Ir gandrīz 5 un lietas, kas man vēl ir jāizdara. Man ir jāuzrast tā motivācijas vēstule. Man ir jāuztaisa tas darbs skolai. Man ir jāpalasa literatūra. Tas arī viss īstenībā. Un jāvlogo. Bet es zinu, ka tas darbs skolai nebūs ātrs. Tas ir, es prezinu, kā to priekšmetu sauc informācijas, tehnoloģijas. Nu, kaču mums ir arī Excel tur jāņems, un tas nebūs. Ātri, jā, mums pasniedzēs ir diezgan tāds, visam vajag būt precīzi izpildītam, nu. Man vēl rīt ir ļoti agri jāceļas. Man liekas, man jau 6:00 ar kaut ko ir vilciens, vai 7:00 ar kaut ko, jo mums iepriekšā nedēļā nenotika RTU lekcijas, tāpēc mums viņas notiks rīt. Tā kā rīt būs gan parastās lekcijas, gan lekcijas, kuras mums izskrita pagājušo nedēļu. Tāpēc diena būs divreiz garāk. Mums ir pusdiena pārtraukums, šodien 4. diena. RTU lekciju diena. Un mēs sanācām pa aizsodu random vietu, kad mums Artūrs aizveda. Tad tas vienkārši nekurienes idojas melnām durvīm.
Šis ir mans ēdiens. Lai tīcī paņēma griķīšu ar vistiņu. Kā garšo? Vienkārši. Ar tūriņu, ko tu paņēmi? Man ir trīs gaļas pārkūciņas un kaut kāds randums saldējums. Evelīnu, ko tu paņēmi? Bet nav mērķis. Vistiņu ar salātiņiem, jā. Man nepatīk, ka es labāk gribētu aizt ar tevi. Skaisti, būs labi, paldies. Čau, ir jau pagājuši vai... Ah, beigi tumši. Man šāds ir tās bišķiņgriešāka. Ir jau pagājuši pāris dienas, kopš es vlogoju. Tas skanē, nepareiz. Jā, pagājuši pāris dienas jau kopš pēdējā kadru, ko jūs redzējāt. Un es domāju, kad ir laiks beigt, nobeigt šo vlogu. Tātad trīs lietas, par ko esmu pateicīga. Pirmā lieta, es esmu pateicīga par to, ka... Es tikai ļoti daudz jums trigero, kad es kad un kā saku nepareizās vietās. Es nezinu, ka pēc tam tagad rakstīju skolā domrakstu, vienmēr tā kā... Nu, tā kā tad es zināju, bet tā kā man nav latviešu valda, un tagad runāju, kad es filmēju video, es nerakstu scenāriju. Nē, nu, samēram, mums ir kāds plāna punkts, par ko es varu parunāt, bet es nerakstu atsevišķu savu tekstu, ko es teikšu, lai tas nebūtu fake, jo es tad vienkārši būtu ļoti tā, nezinu, nepatiesi. Tāpēc es runāju tas, kas man ir prātā, un es nerunāju gramatiski pareizi, kā grāmatas atvainojies. Asāriņš. Nē, taču. Otrā lieta, par ko esmu pateicīga. Es esmu pateicīga par to, ka ir šodien sestdiena, un beidz tur redzēs nogale. Uzreiz. Atpūsties. Un trešā lieta, par ko esmu pateicīga. Esmu pateicīga par to, kad jūs mani atbalstat, un kad jūs esat jauki par mani. Tātad, un shoutouts, tā es tūlīt anglēšu, shoutoutu, tā, shoutouts Sanijai Lielupei par to, ka viņa nospieda zvaniņu. Jā, lai jums jauka nedēļas nogale, atpūšaties un tiksimies nākamajā video. Ja tu tur būsi, jo es tur būšu. Atā!